Referenduma kontekstā bieži norādīts, ka 10. Saeimai nācās ciest par savu priekšgājēju uzkrātajiem grēkiem, jo neba nu tikai tagad pēkšņi atklājies, ka uz likumdevēju ir pārlieka liela atsevišķa cilvēku, jeb tā dēvēto oligārhu ietekme. Runājot ar vairākiem deputātiem, kuri Saeimas kuluāros pavadījuši vairāk nekā 10 gadus, skaidrojām, kas Latvijas parlamentā un politiskajā kultūrā šajos 20 gados ir vai nav mainījies. Pieredzējušie politiķi ar nostalģiju atceras 90. Gadā ievēlēto augstāko padomi. Toreiz partijas sistēma vēl nebija izveidojusies, parlamentā bija ievēlēti sabiedrībā zināmi un spējīgi cilvēki no Tautas frontes, kas savos lēmumos bija neatkarīgi un brīvi no ekonomiskās ietekmes. 93. Gadā ievēlētā 5. Saeima, kad sāka veidoties partijas sistēma, vēl milzīgas pārmaiņas neatnesa, bet 95. Gadā ievēlētā 6. Saeima iezīmēja radikālāku pagriezienu. Anna Sēle uzskata, tieši ar 6. Saeimu sākās Latvijas politikas privatizācija, partijām kļūstot arvien atkarīgākām no saviem sponsoriem. Un šo tendenci ievadīja Saimnieks un Latvijas ceļš. Un tā pa īstam opozīcijas deputāts pie malas, manuprāt, nolika 6. Saeimu. Tad var runāt, ko tu gribi, ja? Īpaši Latvijas ceļa valdības laikos, bet nekas netiek ņemts vērā. Un tas rada tādu bezvērtīgumu izjūtu, kaut arī priekšlikums ir labs, bet ja viņš nāk no opozīcijas, tad viņš ir nekam nederīgs. Bet viena lieta gan nav mainījusies, ka tomēr ir tādi deputāti, kas strādā. Otra daļa sēž un skatās. Un skatās vainu uz to pacelto rociņu, kur bija īkšķis redzams uz augšu vai uz leju. Jaunas vēstmes ienes arī 2002. Gadā ievēlētā 8. Saeima un Ēnāra Repšas izveidotais jaunais laiks. Cilēvičs uzskata, to dienu atskaņas jūtamas vēl joprojām. Joprojām ir ļoti daudz tāda mesianisma, kas diemžēl ienaca Latvijas politikā līdz ar Ēnaru Repšu, un joprojām ir ļoti jūtams, ka mēs esam vienīgie pārējie, un jūs visi pārējie vai no oligarhi, vai no promaskaviski, vai vēl zin kas, vai radikāli. Naudas un partijas sponsoru ietekmi uz politikas veidošanu 20 gadu laikā deputāti gan nenoliedz. Man pēdējo reizi Kukuli piedāvāja 99. Gada uz prezidenta vēlēšanu. Es atšķirībā... Cik liels bija to reizi? Milzīgs. Īpaši pēc tiem laikiem. Bet es to nostvaru nopietni. Es neslēpšu arī... Vēl 90. Gadu sākumā arī es esmu saņēmis piedāvājumus, atbalstīt kādas konkrētas personas, lobēt kādas konkrētas personas intereses. Un man ir izteikti piedāvājumi arī saņēmi par to materiālu atlīdzību. Ja. Un ar ko tas beidzās? Tas beidzās ar to, protams, ka es to nekad neesmu darījis, jo tie politikā nevar būt mazliet godīgs. Bet jūs aizgājat uz tiesību sargājušām institūcijām? Nē, tas piedāvājums jau netika izteikts kaut kādā rakstveida formā, ka lai es varētu, man būtu kaut kādu pierādījumu. Ābiķis gan uzskata, ka šajā Saeimā lielo sponsoru un oligarhu ietekme ir mazinājusies salīdzinājumā ar agrākiem laikiem. 90. Gadu sākumā tā nebija, bet es negribētu teikt, ka arī tad nebija nekādas ietekmes no ārpuses. Es esmu piedzīvojis, ka ļoti daudz talantīgi spējīgi politiķi, nonākot atkarībā, es domāju, naudas atkarībā, atsevišķi cilvēki naudas atkarībā, faktiski ir zuduši politikai un nodarījuši Latvijai vairāk slikt nekā labi. Ko jūs domājat, atsevišķi, tā teikt, labi politiķi nonākuši naudas atkarībā? Mēs runājam par Lemberga stipendijātiem vai par kaut ko citu? Jā, kaut vai par Lemberga stipendijātiem, jo neapšaubām, ka tāda ir. Es esmu par to pārliecināts, tas nav izdomājums. Bet viņu, teiksim, tā darbošanās vai joprojām šobrīd ir jūtama saistībā ar šīm, kā lai saka, saitēm? Es domāju, ka atsevišķi balsojumi, ir īpaši iepriekšējā Saeimā, šokējoši balsojumi apliecināja to, ka atsevišķiem cilvēkiem ir ļoti liela ietekme politikā. Lielie uzņēmēji ir savas saknes ielaiduši partijās. Un tad es varu teikt,
kad viņu ietekme ir kļuvusi lielāka. Lielāka nekā agrāk. Pat lielāka nekā 90. Gadu vidū? Es domāju, ka jā. Atsevišķi uzņēmēja lielo ietekmi uz politiku, Cilevičs skaidro ar pārējās sabiedrības daļas nespēju vai nevēlēšanos ietekmēt politisko procesu. Mums ir ļoti vājas arotbiedrības, ir ļoti vājas nevalstiskas organizācijas. Un tie cilvēki, kas nav bagāti, kam nav tādu spēcīgu organizāciju, kā tā pati darba devēja konfederācija, viņiem ir daudz grūtāk lobēt. Likumdevējus un tā civilizēta lobbešana. Mums šobrīd ir pieejama tikai bagātie. Un tur ir tā problēma. Bet tā nav konkrēta oligarhu problēma, bet sistemiska problēma. Tomēr kopumā ņemot pēdējos 20 gados politikas process ir kļuvis profesionālāks. Ar Latvijas iestāšanos Eiropas Savienībā likumdošanai ir uzlikts daudz stingrāks ietvars un iespējas manevrēt ir samazinājušās. No vienas puses deputāti kļūst profesionālākie, bet no otras puses likumdošanas process pats pa sevi kļūst tik garlaicīgs un pilnīgi objektīvi maz saprotams ļoti daudziem cilvēkiem, jo runājot par visādām... Tas ir viens sarežģītāks un specifiskāks. Nu, protams, tas ir diezgan tehniskas detaļas. Es vispār uzskatu, ka likumdevējs tā ir profesija, kas prasa zinamu pieredzi, zinamu izglītību, un mums ar vien mazāk ir tādu dīvainīšu, kas ir ievēlēta ar lielu pompu, kas sola visu visiem un tā tālāk, bet izradās, ka kad nonāk līdz konkrētiem likumprojektiem, tad viņi ir bezpalīdzīgi, ka jaundzimušie katiņi. Tomēr tieši tāpēc, ka politikas process kļuvis tehniskāks un garlaicīgāks, politiķiem ir jādomā par iespēju uzturēt augstus reitingus, kas nozīmē arī centienus pasliktināt konkurentu reputāciju. Tā lielākā vaina pēdējā laikā ir arī, varbūt tajā, ka žurnālistus arī diezgan bieži izmanto, lai kādu nogremdētu vai celtu. 90. Gados tas nenotika? Ļoti maz. Ar avīzi var nosist mušu, ja, bet politiķi vēl vieglāk var nosist ar avīzi. Un šī sišana ir šobrīd aktuālāka 2000. Gados nekā 90. Gada saimā? Es gribētu teikt, ka visaktuālākā viņa kļūst vakar aizvakar, tad, kad Zatlers ir pasludinājis saimas atlaišanu. Ilze Nagla, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.